Hokeja klubs Zemgale LLU turpina vienu no savām labākajām sezonām un februārī nostiprinājās OptiBet Hokeja līgas čempionāta regulārā turnīra tabulā pirmajā vietā. Hokejisti februārī aizvadīja 8 spēles, no kurām uzvaru izcīnīja 7. Regulārais čempionāts noslēgsies marta vidū, un tad mūs sagaida izslēgšanas spēles, kas nekad nav garlaicīgas. Uzbrucējs Kirils Tambijevs tika atzīts par janvāra vērtīgāko spēlētāju. Viņš 6 spēlēs guvis 7 vārtus un atdeva 9 rezultatīvas piespēles kopā sakrājot 16 punktus. Tad nu iztaujājām Kirilu par viņa un komandas sasniegumiem. Kirili, janvārī tu tiki atzīts par vērtīgāku spēlētāju Latvijas čempionātā. Vai tā ir pirmā reize tavā karjerā, kad tu saņem tādu pagodinājumu? Nu, droši vien kā nē, nu bija kaut kāda. Momentī, kad esmu saņēmis, kad Krievijas mums spēlēs, Eiropa arī tur bija, bet nu jā, tas, tu patās, tas ir patīkams. Kad sezona sākās no jauna, tā kā nu, kādu sezonu jāpierad? Nu, es nezinu, varbūt kaut kādu pārliecību, laikam, nu ko, kaut kādu, nezinu, kad sāk. Nu, tas viss kopumā, tas, protams, ka tas tikai palabināk, laikam. Nu, gluži nē, bet nu, protams, vienmēr, ja tava maiņa ir labs centrs, kurš var it īpaši man spēlētājiem, kuram vairāk patīk spēlēt ar ripu nekā bez, ir partneri, ar kuriem var saspēlēties. Un arī mums ir diezgan jā, labs trīnieks sanāca. Un mums Rustams, viņš var labi piespēlēt, tad viņš ir tās centrs galva. Robčiks Hikimovs, viņš vairāk var iemest golu viņam, tā sniper instinkts kaut kāds ir. Nu jā, tas viss kopumā, es nu, labi maiņu mums sanāk. Man patīk ar čaļiem spēlēt. Nu vismaz es baudu hokeju, tā kā zini, tas, kad tev labi partneri un jūs viens otru saprotat, tas daudz vieglāk spēlēt. Saku, tāpēc, ka laikam visi mēs trīs mākam spēlēt ar ripu, kā es teicu, un laikam tas, ka katram ir savs plus minus savs uzdevums. Un tas, ka mēs viens otru labi redzam, varam atdot labu piespēlu, un tas arī nozīmē, ka, nu, laikam, es nezinu, kā to izskaidrot, tas ir no kā tu spēli tā atkarīgs ar kopu, es nezinu, kā to izskaidrot, nu, laikam, tas viss kopumā sanāstā, un nezinu, pat īsti nezinu, kā to izskaidrot, nu, protams, ka trenerim arī ir liela loma, tīpaši es jau, man jau daudz reizes ir intervijas par to, vai, nu, to jautājumu bija man uzdeva to jautājumu daudz reizes, un jā, es pateikšu, ka Arts Abols, protams, arī iedeva to. Vispirms viņš, es teikšu tā, tie treniņi, kas mums noteikti, viņi ir ļoti profesionāli līmeni, priekš Latvijas virslīgas, es uzskatu, ka mums ir viena no labākiem treniņu procesiem, un tas, ka mēs, laikam, fiziski labāk jūtamies, un tas arī dod tādu, nu, arī laukumu tas dod pārliecību. Es esmu spēlējis Jelgavā, tas baigi sen bija, kad es vēl jaunatnes hokeja līgā spēlēju. Es biju līdz augusta mēnesim Dinamo Rīgā, un mani atlaida kaut kur gandrīz sezonas sākumā. Un es meklēju komandu, un sanāca tā, ka es pārināju ar Armando Zalapu, un man ar viņu nu, tā diezgan silta attiecība sanāca ar viņu, un viņš mani tikai varētu pateikt viņam tikai paldies, ka viņš man palīdzēja, iedeva. Es viņam teicu, ka es laikam braukšu prom, bet viņš man iedeva iespēju patrenēties un sanāca kaut kādas spēles uzspēlēt. Un tā. Bet šogad es vienkārši biju izlēmis jau sen, ka es palikšu Latvijā. Tāpēc, ka man piedzīme bērns un mēs ar ģimeni izlēmjam, ka labāk es palikšu šogad mājās un turpināšu dzīvot te, un es tikai, es domāju, ka es izvēlējos. Tīpaši tagad tā situācija, kas notiek pasaulē ar to Covid, baigi daudz nevar kur aizbraukt īsti. Nu, es parasti tā, ka es vienmēr spēlēju tajā Vyššā hokejā līgā, tajā, nu, Krievijā šogad ar tiem dokumentiem, ar visu to bija baigi grūti tur aizbraukt, un domāju, ka nebija baigi, kur negribēs baigi arī kaut kur braukt. Skatīšos, kas būs tālāk, bet pagaidām man viss apmierina. Un man arī tas, ka, protams, tas, ka Arts Abuls ir treners arī, viņš ir izlases otrais treneris. Es zinu, viņam ir treniņu process ir gandrīz tas pats, kā Latvijas izlase, un tas arī, nu, tikai palabināk. Hokejs,
Vai tev izdodas Jelgavu apmeklēt kaut kādas citas vietas vai tikai kalni? McDonald's vēl. Nu, es nezinu, es baigi nu, tā nebraukāju pa pilsētu, es tikai uz treniņiem braucu tīri spēlē. Nu, nav tā kā satraukums tieši gaidam to play-offu, tāpēc, ka viss sāksies no jauna, mums būs atkal viss no jauna jāpierod, ka nepavēlt, mēs esam pirmā vieta tagad tabulā, un visas komandas pret mums divreiz vairāk pievērs uzmanību, un būs tikai grūtāk, tā kā būs interesanti, es domāju. Nu, vēl gandrīz cik, es nezinu, cik, man liekas, mēnesis vēl ir līdz play-offam. Nu, baigi vēl par to nedomāju, es spēlēju katru spēli un sezonu un tālāk. Jo, kad tuvosimies, tad jau treneris zin, ko dara, mēs sāksim gatavoties. Mēs jau tagad gatavojamies var katru spēli, bet, nu, jā, tas būs daudz, kā saka, daudz grūtāk. Un, protams, ka mēs gatavosimies, un es morāli arī tā kā, nu, es nezinu, nu, pastīsimies, kā būs. Nu jā, protams, arī vectavs man, viņš ir visu mūžu bija Dinamo Rīga kapteinis, un viņš arī man daudz ko palīdzēja, un, nu, protams, kā teica, lielu lomu nospēlē. Tagad vēl visi, protams, seko līdzi manam spēlēm, arī tagad sievai teica, arī seko manam spēlēm, un tā kā viss kopā, viss tikai man atbalsta, nu jā, protams, kā teica, ir lielu lomu. Nu, es domāju, tas nav iespējams, jo es neatceros īsti, cik viņam, nu, cik es zinu, viņš ir Latvijas izlases rezultīvākais spēlētājs, un laikam pārspēt viņu nebūs. Nu, es domāju, tas nav iespējams, bet, nu, kaut ko cenšos. Nu, viņš arī, kā uzbrocēs, viņam arī patika spēlēt arī, putai, ka kaut ko, protams, nu, viņa arī paņem. Nu, es domāju, ka nē. Jo kā, nu, darbs ir darbs, jā, viņam ir savs stils, savs prasmes hokejā, un, nu, es domāju, ka viņš jau to arī ir pierādījis, ka tā sistēma, ko viņš propaganda viņam strādā, nu, un tos gadus, ko esmu spēlējis pie viņa, es teikšu, ka bija viena no labākiem, laikam tāpēc, ka tas treniņu process deva labu fiziku, un visi komandas, principā, kas pie viņa spēlē, arī tagad viņa spēlē tādu agresīvu hokeju, un tā kā, nu, ja tu to tempu vari turēt un tikt līdz, tad jau ir vieglāk spēlēt, un no tā arī rezultāti nē. Nu, jā, mēs jau arī to gadu, kad es ar viņu esmu vinējis kausu, un arī pirms tam tur, nu, jā, tur, protams, ka darbs tur iet pilnā hodā, tā kā, nu. Hokejs tam ir liels iegums, kad viņam treners mērtiecīgs. Nē, nu es uzskatu, ja treners nav mērtiecīgs, tad kas tas pa treneri ir, kuriem nepatīk uzvarēt un kurš negrib uzvarēt un vinēt kaut kādu kausu, es nezinu, tas ir... Principā es saku, ka man arī pavaicās šogad, ka es pie ārtābola tiku, tāpēc, ka viņš arī ir ambiciozs treners un kuriem arī nepatīk zaudēt, vai es arī sezonu laikā saprotu, ka... Tas man patīk, man nepatīk, ka treners ir bez emocijām, ka tikai stāv, piemēram, ir treneri tādi, kuri... Es negribu teikt uzvārds, bet viņas, nu, es vienkārši tā, es sekoju hokejam daudz un runāju ar draugiem, kuri spēlē pie kaut kādiem treneriem. Ir treneri, kur vispār uz kausu sola, tā arī treniņu procesa, nu, baigi daudz neko nebļaustās, neko nesaka, tikai, nu, gaida kaut kādu rezultātu. Man pie tādiem treneriem nepatīk spēlēt, jo esmu pats, es laikam tas ir jāsaka, esmu sliņķis arī tāds, ka jā, man ir vienmēr ir jātur divās rokas, lai es kaut ko, nu, jāprasa. Tas vienmēr, ja treners ir prasīgs, tad vienmēr es domāju, tas ir tikai labi. Nu, to es nezinu, tas ir jāskatās tālāk, ka laikam, nu, es saku, pagaidām man viss apvien un skatīsimies, kas būs tālāk, kas būs nākamgad, kas vispār pasaulē notiks, jo tagad, cik es tagad redzu, vispār pagaidām viss ir ļoti tādi pasīvi. Skatītāji nenāk, visi spēlēm tukšos tribīnēs un, nu, tā jau redzes, nav kaut kāds man tur baigais mērķis, lai pie kaut kāda tieši pie kaut kāda trenera tur tik, nu, es sāku skatīsimies, es nezinu, tas ir tāds. Okay.